Es jums pastāstīšu pa viesošanos policijas busiņā 2. septembrī saistībā ar pret mani izteiktajiem nāves draudiem. Un pie viena arī parādīšu, kā vajag lidot lidmašīnu P-40 F-10 Warhawk spēlē War Thunder. Tātad vakar, 2. septembrī, man piezvanīja policists un prasīja, kur var mani satikt. Manis izvēlētā vietā, visu laiku vēlāk, atbrauc arī policijas ekipāža. Un policiste lūdza mani iekāpt busiņā, tur sēdēja pie tāda galdiņa. Tā pati policiste nebija liela runātāja, viņa tur vairāk tā kompānijas pēc sēdēja. Tas lielais runātājs bija policists, kurš sēdēja pie stūras, un viņš gribēja tikties saistībā ar tiem iesniegumiem pa nāves draudiem, Aināru Gravu, kurus es nesen biju iesniedzis policijā. Par to es arī stāstīju videoklipā, ka nevajag akceptēt nāves draudus. Un tur no vienas puses man vajadzēja atstāstīt pēc atmiņas, kāda bija tā WhatsApp ziņas vēsts, kāda bija tās ziņas izteiktā doma, un no otras puses man vajadzēja arī atstāstīt, kā izskatījās tā profila bilde Mārtiņam, un kāpēc es to uztvēru, kā saistītu ar nāves draudiem. Un es ļoti centrāli arī izgāju uz to, ka es nekādi nevarēju iedomāties, kā šo ziņu interpretēt savādāk. Un no policista puses tur nāca tādi interpretācijas piedāvājumi, kur bija ļoti eksotiski. Piemēram, viņš piedāvāja interpretācijas iespēju, ka doma esot bijusi aizsist durvis ar nagliņām, lai es netieku ārā no mājas. Bet nebija šī interpretācija pārāk pārdomāta, jo es uzreiz teicu, tas būtu īslaicīgs draudz. Jā. To varētu tiešām tā interpretēt, ja viņš teiktu, tu īslaicīgi netiks tālāk pa ārdurbību. Jā, jo kaut kad jau izsaukt kādu policiju vai kādu meistaru un dabūtu tās durvis vaļā, ja tiešām tā tiktu izdarīts. Un pa cik tur bija runa pa dzīvi, jā, ka dzīvē nekur tālāk netiks, tad šis interpretācijas piedāvājums man likās garām. Un faktiski viņam arī neizdevās piedāvāt man nekādu tādu interpretācijas piedāvājumu saistībā ar to ziņas saturu, kuru es ļoti ātri nesaplūcinātu. Un ļoti ātri neizceltu, ka vienkārši ļoti neloģisks interpretācijas piedāvājums, kurš neiztur pat viselementārāko pārbaudu, viselementārāko kritiku. Pēc tam arī saistībā ar to attēlu. Viņš teica, ka varbūt tomēr tā ir kaut kāda Covid maska un sāka tur filozofēt pa gardeni, ka gardenē tur jaunieši liek profilā tādas bildes ar tādām maskām un ieročiem un nūjām un zāģiem un visu kaut ko. Es teicu, es neesmu manījis kaut ko tādu. Es nezinu, kas tur gardenē notiek. Varbūt tā ir, varbūt tā nav. Bet man tas pārāk normāli neliekas, it sevišķi kombinējot to ziņas saturu. Un tad viņš to beisbolu tur centās kaut kā interpretēt tā, ka tas ir aicinājums uzspēlēt beisbolu. Jā, COVID-19 droši ar maskām uzspēlēt beisbolu, jo tur policists jau sāk to masku interpretēt kā COVID-19 masku, un es teicu, come on, tas ir garām, jā. Faktiski tādi, ļoti īpatnēji bija tā policista piedāvātie interpretācijas mēģinājumi,
bez maz vai sāk atskatoties uz to visu, rasties iespējas, ka varbūt cilvēks lietojas kaut kādas substances. Jo fantastiski bija, vienkārši fantastiski un tādi ļoti unikāli, bet no otras puses arī nesakarīgi, ļoti nesakarīgi. Jā, bija tie piedāvājumi un es teicu, nesajiet kopā tas, ko stāsti, jo kāpēc tad, ja tas būtu tiešām aicinājums uzspēlēt beisbolu ar maskām, COVID-19 droši, jā, kāpēc tad pieminēt kaut kādu video nepublicēšanu kā nosacījumu, kāpēc pieminēt kaut kādas ādurvis vēl, jā, jo viņš teica, varbūt viņš aicina tev COVID-19 droši uzspēlēt beisbolu un saka, ka tev neizdosies, ka tu švaks beisbolu spēlētājs esi un tu dzīvē vienkārši tai beisbolu jomā tālāk netiks pēc mača, jo viņš tik pārliecinoši vinnēs, jā. Bet, ja izlaiš to daļu ar to draudu tur ārā, jā, ka nevajag tiešām publicēt to video, ja izlaiš to daļu pārdurvim, tad varbūt es uzpīpē kādu zāli vai iešņauts kādu kokaīnu, varbūt tā vēl varētu likties, bet, nesagāja tie gali kopā un, baigi fantastiskos piedāvājumus, tur tas inspektors man piedāvāja. Un ilgi viņš lauzās un negribēja ko gravu ne ar vienu vārdu rakstītai savā tur sacerējumā iekšā. Es teicu, ne, vajag gravu rakstīt. Es līdz šai dienai nesaprotu, kā grava nonāca pie secinājuma, kā tie nav nāves draudi. Es to ziņu vairākas reizes pieminēju, grava pats vairākas reizes teica, ka viņš ir to video redzējis. Tur bija locīšanās, un beigās tad viņš tur ierakstīja, ka viņš mēģinās no gravas dabūt paskaidrojumu, kāpēc viņš nonāca pie attiecīgā secinājuma, redzēs, ko grava tur ierakstīs, redzēs, kādu viņš vēl sacerējumu tur izdomās. Interesanti. No izklaides faktora, protams pozitīvi, ļoti pozitīvi, un šitā ten izdomāt inspektoram ir talants. Tur to nevajag nolikt, bet pārāk loģiska domāšana varbūt netik ļoti. Vismaz tā ir dienā, kas sanāca satikties, varbūt netik ļoti. Paldies, ka skatījāties!